Šodien raidījumā skatieties. Lai pēc iespējas efektīvāk apgūtu Eiropas fondu finansējumu, šoruden Liepājas rajona partnerības teritorijas visos 8 novados fokus grupu tikšanās laikā tiek apzināta esošā situācija un iezīmētas turisma attīstības iespējas saistībā ar ūdeņiem un zivsaimniecību. Visai piekrastē būtu jāsmaržo pēc kūpinātām zivīm. Ar tradicionālo zivju kūpināšanu jaunajā turisma sezonā varēs nodarboties arī Liepājas tuvumā, Jūrnieku Ligzdā, Pērkonē. Plašajai dīķsaimniecībai Kazdangā aizsākums meklējams cariskās Krievijas laikā. Šobrīd vienā daļā dīķa tiek audzētas zivis, savukārt vecie muižas dīķi vēl gaida savu pielietojumu. Nākamvasar vienā no senajiem dīķiem tiks ierīkota peldētava un atpūtas vieta. Bijušā Liepājas rajona visos 8 novados šoruden notiek vērienīgs pētniecības projekts par tāda turisma attīstības iespējām, kas saistīts ar zivsaimniecību un ūdeņiem. Pozitīvi ir tas, ka šādās grupās turpinās attīstīties arī uzsākas sadarbības starp uzņēmējiem un pašvaldību, kur tiek panākta, manuprāt, sapratne, ka tieši liekot spēkus kopā, kur uzņēmējs nāk ar savu ideju un pašvaldība nāk ar savu ideju infrastruktūras ieguldījumā, mēs varēsim nonākt pie pozitīviem rezultātiem. Protams, kad tā jūras piekrastes cilvēkiem vairāk interesē. Mēs arī piedāvājam vairāk skatīties uz esošo pakalpojumu dažādošanu, jo patreiz arī tajā īsajā sezonā apmeklētāju skaits ir pietiekams, bet ir jādomā, kā dažādot šīs idejas. Pētījuma mērķis – apzināt visa veida pieejamos resursus un to iespēju piesaistīt turistus. Tāpēc katrā novadā notiek fokus grupu tikšanās ar pētījuma veicējiem. Jā, šajās fokusa grupās mēs arī skatāmies to kopīgo tendenci. Piemēram, ja mēs redzam, ka tās pašas zivju kūpinātavas, kad jau Pāvilos tas novads grib, lai visa piekraste smaržo pēc kūpinātām zivīm, tas nozīmē, ka tā nepieciešamība pēc investīcijām varētu būt tieši šāda kūpinātavu iegādē vai izveidē. Un mūsu uzdevums šajā gadījumā būs apvienot pa visu Liepājas rajona partnerības teritoriju šīs kopīgās vajadzības un identificēt tos nepieciešamos, varbūt tās atbalsta vai atbalstu šo vajadzību risinājumam. Tāpēc mums ir svarīgi līdz detaļām izrunāt, kas tieši ir nepieciešams, lai šo pakalpojumu pilnveidot. Uz tikšanos Nīcā ieradušies gan pašvaldības darbinieki, gan uzņēmēji un biedrību pārstāvji. Pauls Ķergalis nodarbojas ar zivju kūpināšanu Jūrmalciemā. Tik mājas apstākļiem pagaidām, jo jāpiesaista var visu oficiāli dabūt gatavu to, lai varētu strādāt tā. Kāds ir jūsu uzskats arī vajadzētu būt, ka būs šita piekraste, visas smaržo pēc kūpinātām zivīm? Jā, jo ko citas piekrastē nav, ko te darīt. Kāda ir turismu piesaisti šeit nodarbei? Ir tie turisti interesi, iebraucēji interesi par kūpinātām zivīm? Jā, diezgan liela. Piekrišana ir liela. Lietuvieši, poļi, vācieši. Latvieši arī brauc. Ir. Piekrišana jau ir. Savukārt biedrība Bārtas osta ir gatava sadarboties un attīstīt jau esošo ūdens turisma piedāvājumu. Šeit uz Nīcā ir uz vietas Sijā Sofijas laivas, kas nodarbojās tīri ar laivu nomu un ūdens turismu. Reāli tad arī mēs kā biedrība ciešā sadarbībā ar viņiem mēģinam to visu padarīt sabiedrībai pieejamāku un kontrolēt un arī iesaistīties procesos, kurus, pats Sijā nevar kontrolēt, ja viņi ir tīri nomā un izīrē un tā tālāk, tad biedrība mēģina nodarboties ar to, ka iekārto un apsaimnieko pašu upi, pielāgo ūdens turismiem, kad Nīcas domi notiek pārunas par to, ka tiks veidot Bārtas upes krastā tīri ūdens turisma bāze, kur mums tiek piešķirts zemes gabals, ēka nomā biedrībai, kurā mums ir tāds tuvākais plāns izveidot airēšanas skolu un arī kaut kādus sabiedriskos pasākumus saistībā ar ūdens turismu. Kā atzīst pētījuma autori, tad piekrastes teritorijas par turismu piesaisti ideju netrūkstot. Mazliet savādāk ar iekšējo ūdens tilpņu apsaimniekošanu. Partnerības teritorijas iekšienē mēs redzam, ka idejas iespējams virmo un varbūt tās arī šis skatījums, kā paskatīties uz ūdens tilpni kā tādu potenciālu turismu attīstībai,
Manuprāt, laikam ir kaut kas mazliet tā kā jaunāks, un tā ir jauna doma priekš vietējiem uzņēmējiem un arī, tā skaitā arī patiesībā arī pašvaldības. Pētījuma rezultāti un fokus grupās izstrādātie priekšlikumi tiks apkopoti un prezentēti šī gada nogalē. Tas būs pamats Liepājas rajona partnerībai izstrādājot jauno stratēģiju. Uzsākot nākamo gadu vai nākamā gada pavasarī, sludināt konkursus jau saskaņā ar jauno stratēģiju, izejot no šīm jaunajām vajadzībām un dodot iespēju šīm idejām kļūt par realitāti. Nīcas novada Pērkonē jūras piekrastē atrodas viena no turistu un atpūtnieku iecienītajām viesnīcām Jūrnieka Ligzda. Tā ir cariskās Krievijas laikā celtā flotes militārā biroja ēka, kas pirms 5 gadiem tikusi atjaunot un pārveidot par viesnīcu. Kopš pabeigšanas, rekonstrukcijas lielās pabeigšanas viesnīcas nekad mums tā pilnībā darbi nav apstājušies. Katru gadu investējam, cik ir iespējas jaunos pakalpojumos vai jaunās, teiksim, kādās ēkās vai teiksim, citās izklaides iespējās nodrošināt pēc iespējas pilnvērtīgāk atpūtas mūsu klientiem. Un šobrīd mēs gatavojamies nākamajai vasarai ar jaunu projektu, kas ir arī tātad taps sadarbībā ar Eiropas fondu līdzfinansējumu. Tas ir kopumā saucās kūpinātavs, tradicionāls kūpinātavs izveide, kas ietver, protams, ne tikai pašu kūpinātavu zivju izveidi, bet arī 3 lapeņu vai šo vasaras tādu mājiņu, kur šīs kūpinātās zivs pēc tam klientiem arī nobaudīt, izbūvi. Un atbilstoši tātad infrastruktūra, teiksim tā, šim zivju kūpinātavas baudīšanas procesam. Lapenes burtiski kā sēnes pēc lietus pāris stundu laikā izslienas viesnīcas plašajā atpūtas zonā. Līdz novembra beigām te būs arī viena stacionārā un mobilā, jeb pārvietojumā kūpinātava. Daudzi sevišķi turisti Liepājas pusē sūdzās, tepat esam pie jūrā, bet tās zivs nav pieejams. Pirmkārt jau tā tad jāsaka, mēs esam, mūsu uzņēmums ir tātad zvejas uzņēmums, mums ir sava kuģu flote, kas zvejo lielākoties gan menses, bet arī mums ir brētliņi, reņģi. Bet tātad mums šo zivu resursu pieejamība it kā ir ļoti vienkārša pieejama, jo mēs paši zvejojam. Bet vienīgā problēma, ka tātad šeit mums turismu mītnē Jūrnieka Ligzdā lielākā rosība tomēr notiek vasarā. Tātad 3 mēneši tie ir no jūnija līdz augustam, un šajā periodā, protams, ar industriālā zveja ir liekta. Līdz ar to, protams, mūsu resursi nav pieejami vasaras periodā, bet tātad ir jāsadarbojas ar piekrastes zvejniekiem, kuriem mums ir pietiekami laba komunikācija un kontakti, ka par to ir gan Jūrmālas ciems visdrīzāk būs vistuvākie, gan arī Liepājas vai piekrastes, teiksim, zvejnieki. Tiesa gan, zivju kūpināšana nebūtu nav tik vienkārša nodarbe, kā varētu šķist no malas. Lai dabūtu īsto smeķi, nākšoties uzklausīt citu pieredzi, kā arī papildināt esošās zināšanas. Protams, ir savu knifiņi, bet arī mēs paši esam savai, teiksim tā, mājsaimniecībā, pašu vajadzībām esam jau diezgan ilgu laiku kūpinājuši zivis un ir savu pieredzi jau apgūta, un tā, teiksim tā, mūsu ģimenē ir zināma. Tieši arī tā kompetence ģimenē ir visvairāk. Bet tajā pašā laikā arī uzklausam citus speciālistus un apvienojam to labāko. Un viennozīmīgi jāsaka, ka katru reizi, vismaz mums pašiem kūpinot, nevienmēr katru reizi sanāk vienādi un ideāli, bet tā jau tāpēc ir tāda, teiksim tā, darbība ar ēdieniem, kūpināšana, līdzīgi kā pavārs. Nevienmēr pilnīgi ideāli, viss jau perfekti, tāds pats nevar nebūt, kaut kādu reizi nedaudz var atšķirties. Tradicionālo zivju kūpinātavu izveide tiek realizēta līderprogrammas ietvaros ar Eiropas zivsaimniecības fonda atbalstu. Maksimālā summa šo projektu ietvaros ir 20 000 atbalstāmā, no tā intensitāte atbalsta ir 60%. Šeit,
liekas normāli un atbilstoši, bet vienīgā atkal, kas tāda kritikas punkts ir, tā, kā jau teicu, mēs esam zivsaimniecības uzņēmums un mums kuģiem nepieciešama bija projekti, tieši modernizācijas projekti kuģiem, kur teikt, ir Eiropas normas obligāti noteikuši, ka jābūt noteiktai modernizācijai, jābūt noteiktām iekārtām jāiepērk. Un to projektu mēs arī šogad veicām, modernizācijas projektu, bet tur šajā projektā, kas tiešā veidā ir saistīts ar zivsaimniecību, kur tiešām šī aparatūra kuģiem ir nepieciešama, šis iepirkums ir jāveic, tur šī intensitāte bija tikai 40%. Bet šajā projektā, kur tiešā veidā tomēr neveicina zivsaimniecību, ja, un nav noteikts normas neizpild, ir tāds izklaides projekts, teiksim tā, ja. Šeit tā intensitāte 60%. Nu, šī, protams, ir tāda interesanta lieta, ja, nu, kad, teiksim, samasauksim viņu tā, nu. Par ieguvumiem no šī projekta droši vien varēs runāt nākamruden, pēc aizvadītās turisma sezonas. Kazdanga var lepoties ar savu bagāto kultūru vēsturisko mantojumu, ko veido gan pils muižas komplekss ar tam piegulušo parku, gan arī plašā dīķsaimniecība, ko savulaik pazinuši tālu aiz Latvijas robežām. Dīķsaimniecības pamati Kazdangā jau ir likti cara laikā. Jau 1873. gadā tika izveidota dīķsaimniecība ar ļoti moderni iekārtota. 1902. gadā Pēterburgas izstādē Kazdangas dīķsaimniecība ieguva atzinību par labāk iekārtoto dīķsaimniecību visā cariskajā Krievijā. Savulaik 50. un 60. gados Kazdangā bijis ap 80 dīķiem, kuru platība aizņēmusi vairāk nekā 200 hektāru. Jo Kazdangā ir audzētas gan zelta orfas, karpas, līņi, foreles. Un 1966. gadā no Krasnodaras zivjaudzēšanas tika Latvijā ievesti 10 maisi ar baltām amūras mazuļiem. Un arī daļa no šī veduma tika izlaista arī Kazdangas dīķos. Kazdangas slavenie dīķi ir, es varētu sadalīt divās daļās. Viena, kas atrodas tālāk no centra, kur ir veidot 50. un 60. gados padomu laikā. Un arī centra dīķi, kur ir veidojis barons pamatā, un arī pirmās brīvās Latvijas valsts laikā. Šie dīķi tiek patreiz apsaimniekot kā kur, un īpašuma tiesības ir vai nu pašvaldībai, vai nu kādam privātam uzņēmējam, un citi tiek izmantot, citi netiek izmantot, un tas centrā dīķi ir vairāk, es domāju, domāt kādām tādām, kā turisma objektām, kādam vēsturiskam tādam mirklim, ko paskatīties, kā ir noticis, bet tie dīķi, kas atrodas tālāk, kur arī pieder man daļa, tie ir vairāk domāts rūpnieciskai ražošanai. Man dīķsaimniecība ir no 7 dīķiem ar kopējo platību 57 hektāri, bet es pieskaņoju sev pie maziem zivju audzētājiem. Katru gadu Kazdangu apmeklē vairāki tūkstoši turistu. Diemžēl šobrīd parka teritorijās skatām paveras pusē aizaugušie dīķi. Tiesa gan nākamvasar tiek solīta cita aina, jo tiks uzsākta Eiropas zivsaimniecības fonda atbalstīta projekta realizācija. Projektiņš paredz Kazdangas centra 2 dīķu labiekārtošanu. Vispirms jau ūdens pievada sistēmas sakārtošanu no šī dīķa tālāk uz 2 dīķiem, kur ir plānotā peldētavas izveide, tātad arī makšķerēšanas vietas iekārtošana un 2 volejbola laukumu ierīkošana. Būs arī pievadceļš, kas būs vairāk nekā 200 metrus garš, lai var arī, teiksim, ērtāk piekļūt makšķernieki un turisti, kam būs saistoša šī vieta. Tas jau šie dīķi, kā arī uzsver mūsu daudz turisti, ir vajadzīgi, lai aktivizētu makšķerēšanas iespējas, lai arī varētu nometnes, cilvēki, kuri brauc uz nometnēm, tātad peldēties, jo līdz šim mums Kazdangā ir grūtāk ar peldvietām. Tātad ir lauka atbalsta dienas ir piešķīris finansējumu vairāk kā 35 000 lati, un šī tātad naudiņa būs izlietota, lai sakārtotu dīķus, un līdz ar to mēs gribam arī aktivizēt turistu piesaist, turisma attīstību un arī teritoriju labi iekārtot.